Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā rit jau vairāk nekā 4 mēnešus. Neilgi pēc Krievijas izraisītā kara mēs sazinājāmies ar ārstu infektologu ģimenes ārstu Viktoru Petrovu Ukrainas pilsētā Užgorodā. Un tas bija aicinājums palīdzēt un ziedot. Vietējās slimnīcas resursi sāka izsīkt, jo daudzas medicīniskās piegādes ķēdes Ukrainā tobrīd bija pārtraukts. Arī tagad tās ir traucēts. Bija nepieciešamas zāles un medicīnas preces, lai turpinātu palīdzēt cilvēkiem. Un Viktors stāsts sasniedza daudzu cilvēku sirdis arī tepat Latvijā. Un ar Viktoru Petrovu esam sazinājušies arī šajā rītā. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Labrīt, Latvijā! Labrīt! Labrīt! Mi gavarīļi s vami nieskaļkā mēsecav nazad, vai nat? Runājām ar jums pirms vairākiem mēnešiem, tad karš tikko bija sācies. Sakiet, kādi bija šie mēneši Užgorodā? Šie mēneši bija smagi. Liela daļa iedzīvotāju, kas devās no austrumiem, no dienvidiem, viņi meklēja patvērumu Ļvovā, Ivano-Frankivskā un apgabalos rietumos. Mūsu apgabals palielinājās par 1 miljonu cilvēku. Pirms tam mums bija 1 400 000 iedzīvotāji, bet tagad mums ir 2,5 miljoni iedzīvotāji, kas dzīvo skolās, bērnu dārzos, telpās, kas ir speciāli pielāgotas. Un ir ļoti daudz sociālajiem tīkliem, uz tiem ir liels spiediens. Un mācīties, pieaugušajiem nav kur strādāt, un patiesībā tā ir humanitārā katastrofa, īpaši ņemot vērā, ka pēdējās nedēļās bija arī sācinājums, un es domāju, ka Latvija un arī visa pasaule seko līdzi tam, cik ļoti nežēlīgi Krievija izrīkojas ar dzīvo infrastruktūru, ar mūsu mājām, ar mūsu slimnīcām, ārstiem, militāru personām un ar visu, kas ir saistīts ar miermīlīgo dzīvi, kam pie kā esam pieraduši. Un šīs šausmas lielai daļai eiropiešu nav saprotams. To nav iespējams sajust. Es nevienam to nenovēlu. Varu tikai pateikt, ka empātija, kuru izrāda Latvija 3-4 mēnešu kara laikā, mēs par to esam ļoti pateicīgi, jo brīvprātīgie, kas ir savākuši gandrīz 10 000 eiro, mums atveda palīdzību un tā glāba desmitiem dzīvību mūsu karavīru, mūsu miermīlīgo iedzīvotāju un visu, kam bija nepieciešama palīdzība. Ziniet, šausmīgākais šajā karā ir tas, ka Ukraina katru dienu zaudē 100 cilvēku. Tie ir cilvēki, kuri nekad vairs neatgriezīsies. Tie ir pieaugušie bērni, miermīlīgie iedzīvotāji un esam zaudējuši gandrīz 500 mazu bērnu, mazu eņģeļu, kuri nepie kā nav vainīgi. Un mēs skaļi runājam un vienmēr lūdzam aizvriet gaisa tālpu, aizliedziet lidojumus un sniedziet mums palīdzību. Jau šis terorakts Kremenčugā par to ir šobrīd sašķitusi visa pasaule un visi, kas skatās. Es domāju, ka sirds plīst no šādiem jaunumiem, jo nav iespējams arī iemikt, it īpaši, ja jums ir mazi bērni, ir tuvinieki, kas varētu būt apdraudēti no šī kara. Sakiet, lūdzu, Viktor, ko esat piedzīvojuši un redzējuši savā slimnīcā pa šo laiku? Slimnīca ir pilnībā piepildīta. Visas civilās slimnīcas ir pilnībā piepildītas un rietumos mums nonāk pacienti no visas Ukrainas, tie ir 160-170 cilvēku dienā ar dažādām traumām un šāda pārslodze ir novedusi pie tā, ka milzīgs daudzums medicīnas darbinieku, viņi netiek galā ar saviem pienākumiem, mūsu slimnīcas ir arī mobilie rezerves hospitāli, un cilvēki, kam ir jāsaņem plānveida palīdzība, viņiem šī palīdzība nav pieejama, viņi nevar vērsties pēc plānveida operācijas, jo visi ķirurgi ir aizņemti, strādājot pie traumām, amputācijām un glābj dzīvības
cietušajiem no mīnām, no uzbrukumiem un tā tālāk. Situācija ir ļoti saspringta, un es gribētu palūgt, lai jūs neaizmirstu par mums, lai palīdzētu ar ko vien varat. Mazā Latvija ar lielo sirdi. Mūsu reģions ir lielāks par visu Latviju pēc iedzīvotāju skaita, bet jūsu darbs ir nenovērtējams, un mēs gribam, lai būtu jūs, lai būtu mūsu advokāts Eiropā. Jums ir paziņas, ir radinieki Ukrainā, organizēt arī ziedošanu un jebkādu palīdzību, kādu jūs varat sniegt Ukrainai. Pirmais ir, protams, uzņemt mūsu pacientus savā teritorijā, cik vien tas būs iespējams, lai protezētu, lai dotu iespēju cilvēkiem tikt glābtiem, nepalikt par invalīdiem, palīdzēt mums ar to. Un tad es domāju, ka viss būs labi. Jā, Latvija nudien dara daudz, notiek arī politiskās sarunas dažādos līmeņos un tiek sniegta humanitārā palīdzība. Tā kā jūs arī minējāt par šo humanitāro palīdzību, tā ir bijusi svarīga, lai palīdzētu cilvēkiem. Bet sakiet lūdzu, kad runājām ar jums pirms vairākiem mēnešiem, jūs teicāt, ka nevarējāt iedomāties, ka jums nāksies strādāt kara apstākļos. Kāda ir jūsu ārsta darba diena šobrīd? Šobrīd esmu klīnikas vadītājs, man ir 400 cilvēku, kas strādā manā vadībā. Cilvēki, kas strādā, viņi ir varoņi. Viņi strādā bez noteikta darba laika. Daudzi strādā pat bez algas. Tie ir cilvēki, kas ir pārvākušies no citiem reģioniem. Un viņi stājās amatā, strādā par sociālo palīdzību, ko viņi saņem no ANO. Un 4 operāciju bloki nepārtraukti ir aizņemti, viņi strādā ar dažādiem pacientiem. Šobrīd mēs vairāk akcentējam uzmanību uz bērniem, maziem pacientiem, ar viņiem ir visgrūtāk un ar viņiem ir ļoti daudz darba. Vairāk darba mums ir jāsaglabā viņu dzīvības, jāsaglabā viņu ekstremitātes un lai viņi varētu būt pieaugušie ukraiņi, kas strādās sabiedrības labā. Es tā domāju, un es tā ceru arī, un sapņoju, ka viņi strādās visas Eiropas labā. Vēlreiz par palīdzību vēlos pateikt paldies Latvijai. Paldies jums, mēs esam ļoti pateicīgi par palīdzību. Ja Latvija var uzņemt 5 cilvēkus, 5 bērnus vai pieaugušos, tā arī ir liela, milzīga palīdzība. Ukraina nevarēs sniegt palīdzību visiem, kam tā nepieciešama. Viktor, sakiet lūdzu, kas palīdz jums nepadoties un turpināt strādāt, būt Ukrainā? Es nevaru aizbraukt, kaut arī zinu 4 valodas. Uzaugu pierobežas reģionā, kur ir ļoti liela asimilācija. Es domāju, jūs saprotat arī, Latvijā ir tāda pierobežu reģioni ar 2-valodību, 3-valodību, bet es nevaru atļauties aizbraukt, jo es saprotu, ka mana valsts nevienam citam nav vajadzīga izņemot mani, un labāk ir palīdzēt saviem tautiešiem. Labāk to varēšu izdarīt es, jo esmu motivēts, zinu, kāpēc to daru, un mana sirds man to ceļu rāda, lai arī kas notiktu, es cīnīšos līdz galam un palikšu. Un tā 35 miljoni cilvēku, kas ir palikuši Ukrainā, viņi domā tieši tāpat. Mēs vēlamies dzīvot savā valstī, mēs esam gatavi maksāt par to visaugstāko cenu, bet savu brīvību nevienam nekad neatdosim un nebēgsim. Tā ir mūsu zeme, mūsu valsts. Mēs vēlamies to būvēt paši. Mēs esam priecīgi par to, ka Eiropas Savienība, Eiropas kopiena ir pievērsusi mums uzmanību, un mēs esam tādi paši kā latvieši, poļi, ungāri. Es domāju, ka visi saprot to. Ukraina šobrīd cīnās par Eiropas vērtībām, nevis kaut ko abstraktu. Un es ticu mūsu uzvarai.
un es ceru, ka jūs arī ticat mūsu uzvarai. Mēs visi ceram uz jūsu uzvaru un uz to, ka šis karš beigsies iespējami drīz. Paldies par interviju šorīt un slavu Ukrainai. Paldies liels. Viktors Petrovs, ārsts, infektologs, ģimenes ārsts, Užgorodā šorīt pie mums, rīt panorāmā pievienojas.